Bet nu atkal par lielo notikumu, kas gaidāms teju pēc mēneša. Pūtēju instrumenti šodien pieskandināja ogri, jo tur norisinājās pūtēju orķestru konkursa fināls. Tajā piedalās 14 pūtēju orķestri no visas Latvijas, un katrs orķestris sagatavojas vienu obligāto skaņdarbu no gaidāmo dziesmas svētku repertuāru un vienu vai vairākus brīvas izvēles skaņdarbus. Par to Vita Anstrate. Ogres novada kultūras centrā šodien skan mūzika. Vēl pirms gaidāmā uznāciena konkursā nelielu mēģinājumu un sapulci sarīko Dobeles pilsētas kultūras nama pūtēju orķestris. Ir nedaudz pieredze jau, un Henri, tu laikam... Pirmo reizi pūtēju orķestri, jā. Bet esmu draugs vairākas reizes un parš. Kāds tev sajūtas gaidot tos? Eksotisks, ļoti gaidu, Julija, jā. Varēs izspēlēties, es domāju, uz pilnu klapu, jā. Kolēģi satikt citus un jā. Pamācīties, kā citi spēlē un uzvedās. Katrs orķestris šodien spēlē vairākus skaņdarbus. Kamēr dobelnieku uz skatuves, aizskatuvē savu kārtu gaida pūtēju orķestris ar nosaukumu Tālavas taurētājs no Rūjienas. Kādām sajūtām kāpsiet šodien uz skatuves? Ar vienu notaļu pozitīvām, tādām kā apmēram mūsu hokejisti, tā arī mēs. Dziesmas vēl ir īpašas emocijas. Noteikti. Priekšnesumus bez maksas var vērot tik viens mūzikas cienītājs, orķestra dalībnieku ģimenes un nopietna žūrī, kas seko līdzi nevien ar ausīm, bet arī ar acīm nošu lapās. Mums starptautiskas žūri ir kolēģi no Somijas, Lietuvas, Igaunijas un vērtēsim pēc tiem kritērijiem, kas mums ir aprakstīti, bet, protams, ka tas darbs ir diezgan smags. Šeit ir viens obligātais skaņdarbs un brīvs izvēles skaņdarbi. Un emocijas pēc nokāpšanas no skatuves patiešām ir iespaidīgas. Fantastiski. Cik ideāli vien varēja būt. Nekur nenokļūdījos. Orķestras skanēja fantastiski. Nu, tad jau drīz dziesmas svētki. Jā, tu viņā gatavojies jau nākamajā skaņdarbi dziesmas svētkiem. Kopu gabali un būs. Esat bijis pats iepriekš jau dziesmas? Jā. Šie būs piektie, ieskaitot arī skolēm. Tā kā... Tā tik turpināt. Un atgādināšu, ka pats dziesmu un deju svētku sākums gaidāms jau šī mēneša izskaņā. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.